Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, es šobrīd atrodos pie Saeimas nama, un kā jūs jau minējāt, šodien laikam galvenais arī šeit Saeimā būs prezidenta Vladimira Zelenska vizīte Latvijā. Un uz sarunu esmu aicinājis Latvijas-Ukrainas parlamentārā sadarbības grupas vadītāju Jānis Skrastiņu. Labrīt! Labrīt! Jums arī tāpat kā Saeimas priekšsēdētājiem un vairākiem komisiju vadītājiem šodien ir paredzēta tikšanās. Kā vērtējiet šo laiku, kā viesojās prezidents Vladimirs Zelenskis? Es domāju, ka laiks ir ļoti atbilstošs, jo šobrīd, kā nekad vienmēr var teikt, Ukrainai vajadzīgs ir atbalsts. Un šajā gadījumā nav runa par to atbalstu, ko Latvija katru gadu sniedz Ukrainai, gan bēgļiem šeit, gan Ukrainas karavīriem, gan ievainotajiem, gan sagatavojot jaunus karavīrus, bet tīri šis te atbalsts dažādās struktūrās, gan Eiropas parlamentā, gan vienkārši Eiropā, pasaulē, NATO, jo viņi ir nostājušies uz ceļa doties šajā virzienā, ņemot vērā vēl to, ka nesen ir Ukraina saņēmusi šo uzaicinājumu pievienoties Eiropas valstīm, iesāk šīs sarunas būtībā, un Latvija, Lietuva, Igaunija, kā vienmēr, ir pirmajā rindās, kas ir gatavi viņiem arī šajā gadījumā atbalstīt, un arī mūsu grupa, ja mēs arī tiešām sadarbojamies arī ar Ukrainas augstākās radas mūsu kolēģiem, un arī tieši šajā sakrā mums ir diezgan daudz šīs te zūmi, kā teiksim, ja, šīs sarunas, kur mēs sniedzam šo atbalstu un apmēram to ceļa karti, kā mēs esam gājuši, bet viņiem, protams, daudzkārt grūtāk, jo viņiem paralēli tam visam ir, protams, notiek karš. Vakar Lietuva izsludināja savu palīdzības apmēru, šodien atklās arī Latvija, kāda varētu būt mūsu palīdzība Ukrainai. Vai jums ir kas plašāk zināms, kā varētu šie līdzekļi tikt novirzīti? Patiesībā es varbūt atstāšu to detalizēto ziņu valsts prezidenta kungam, kurš šodien arī par viņu stāstīs, bet var teikt, ka palīdzība apmēram tajā pašos apjomos, kā tas ir bijis līdz šim, un visas Baltijas valsts arī tur apmēram to savu līniju, apmēram 1% no iekšējā koprodukta. Palīdzība paredzēta kā bēgļiem šeit, bet, protams, tur ir zināmas struktūras, jo par laimi ir pietiekami daudz no viņiem arī ir iekārtojušies darbā, ir jāpalīdz viņiem turpināt šo procesu, bet, protams, ir atbalsts kā arī pašiem Ukraiņu bruņotajiem spēkiem, tā arī vairākām sagrautajām vietām Ukrainā, tā arī šie līdzekļi paredzēti šeit, kur mēs palīdzēsim joprojām Ukrainas karavīriem atgūt veselību pēc ievainojuma, kā arī sagatavot jaunus karavīrus, jo tā ir šī fāze, kur īpaši Ukraiņi lūdz palīdzēt sagatavot karavīrus, un viņi ļoti augstu novērtē Latvijas militāro instruktoru darbu, ko viņi reāli redz šos rezultātus frontē, un mēs tiešām tiekam ļoti labi novērtēti, un mēs šo palīdzību esam gatavi turpināt sniegt. Prezidents Zelenskis atstāja ļoti harizmātiski cilvēku iespēju. Es zinu, ka jums ir bijusi tikšanās ar viņu arī Ukrainā. Sakiet, vai ir kaut kas, ko jūs gribētu pats viņam šodien personīgi pavaicāt? Jā, pavaicāt, tur ļoti daudz. Es domāju, ka šī tikšanās laiks nebūs tik liels kā tāds, bet patiesībā es tiešām abrīnoju viņa spēju turēt šo visu slodzi, jo mums bija tikšanās precīzi gadu atpakaļ Kijevā, un jau toreiz varēja redzēt šo ārkārtīgo nogurumu viņa acīs, bet šo sparu un spēju turpināt iesākto, jo nav jau runa tikai, ka Zelenskis ir vienīgais gudrais, kas spēj zināt, darīt un varēt. Viņš ir kā simbols. Simbols ne tikai Ukrainai, bet būtībā visai civilizētai pasaulē par cīņu un parādīt varu un sparu, kad Krievija nav. Pirmām kārtām, kad visi redz patieso viņu seju, otrām kārtām, ka viņi nav tik vareni, kā viņi sev mālē. Kā jūs varbūt vērtējat šo prezidenta Zelenska programmu Baltijas valstīs? Mēs zinām, ka vakar viņam bija iespēja uzrunāt Lietuvas iedzīvotājus, šodien Igaunijā viņš uzrunās parlamentāriešus. Latvijas cilvēki arī pauduši vēlmi satikties, vismaz pamāt viņam, bet šādas iespējas nebūs. Nu, diemžēl šī vizītes trijās Baltijas valstīs ir ļoti saspiestā laikā, jo viņam ir ļoti tāds režīms ļoti, jo ir jāpaspēj daudzās vietās, jo šis te atbalsts Ukrainai ir nepieciešams visdažādākās formās, bet tad ir viņiem šajā programmā, ka katrā valstī notiek kāds lielāks publisks pasākums, tad Latvijā būs tā vieta, kur visi Baltijas žurnālisti būs lielā preses konferences, viņš atbildēs visiem jautājumiem, tad katrā vietā ir pa šiem te publiskajiem lielākiem pasākumiem, arī Latvijā viņš tiksies ar visām augstākām amatpersonām, gan ar valsts prezidentu, gan ar Saeimas priekšsēdētāju, gan ar ministru prezidentu un arī ar mūsu grupu tai skaitā, tā kā viss šī kārtība ir salikta, un es domāju, jā, mēs viņu respektējam. Laikam arī šī vizīte notiek ļoti simboliskā laikā, tuvojās barikāžu laiks Latvijā, barikāžu atceres dienas, un arī kā atgādinājums, ka mums ir jābūt modriem, ja kurā brīdī gataviem aizstāvēt savu dzimteni. Jā, diemžēl arī tuvojās 24. februāris ar Arnavais kalniem. Mēs jau šobrīd arī plānojam šos atbalsta pasākumus, kādus mēs šajā laikā. Bet jā, viss ir ļoti kā Latvijas cīņa par neatkarību, tā arī turmojuši tas datums, kad Ukraina sāk savu cīņu, kārtējo cīņu par savu neatkarību. Un mēs esam viņiem blakus, jo mēs ļoti labi atceramies, kā tas bija un zinām, kā tas var būt. Un zināt, tas ir ļoti, ļoti svarīgi un būtiski. Jūs jau pieminējāt 24. februāris, 2 gadi kopš šī briesmīgās kara darbības. Vai ir plānot kādu pasākumu? Jā, šobrīd ir tas laiks, kad arī mēs piedalāmies šo pasākumu plānošanā. Pagaidām neatklāšu visu, bet jā, pasākumu būs noteikti, jo šīs ir lietas, kuras ir jāatgādina ne tikai šeit Latvijā. Patiesībā Latvijā varbūt tas būtu pat mazāk aktuāli. Jāatgādina visai civilizētai pasaulē, jo diemžēl mēs vērojam, jo pat civilizētas valsts ir tālāk no šejienes, jo viņiem tas liekas viss tā abstraktāk, nu ir un tam līdzīgi. Un otrs ir tas, kāpēc jāatgādina, jo šie 2 gadi ir cilvēki, kas ir noguruši un varbūt paliek mazliet apātiskāki un tam līdzīgi, bet mēs nedrīkstam nogurst, jo tas ir ļoti, ļoti svarīgi ne tikai Ukrainai, bet arī visai pasaulē. Šajā brīdī es jums teikšu lielu paldies par sarunu.